10 dienas, 40 tūkstoši dalībnieku, 500 tūkstoši skatītāji, 29 norises vietas. Rīgai būs ko turēt, kļūstot par dziesmu un deju svētku nama māti. Ieguldot 1 miljonu eiro, pilsēta gatava nevien uzņemt visus svētku dalībniekus, bet darīt maksimāli daudz, lai neskumtu tie, kuri netiek uz galvenajiem svētku notikumiem. 8 Rīgas apkaimēs ik viens iedzīvotājs būs aicināts lielkoncertiem un noslēguma koncertam, sakot līdzi bezmaksas tiešraidē uz lielā ekrāna. Un tas ļaus svētku galvenos notikumus piedzīvot visiem kopā un bez maksas. Turpināja Kīnca. Sākot no brīža, kad dalībnieku autobuss šķērso Rīgas robežu, līdz pat pēdējai dziesmai virs Meža parka priedēm. Rīgai jāuzņemas namamātas loma, izmitinot svētku dalībniekus, gādājot par sabiedrisko kārtību, satiksmes regulēšanu un autobusu stāvvietām. Dalībnieki tiks izmitināti 56 skolās. Sabiedriskajam transportam būs papildreisi. Rīdziniekiem ir jārēķinās ar to, ka galds ir saklāts un mēs visus aicinām piedalīties. Šie ir pirmie dziesmu svētki atkal pēc attālinātas dzīves pieredzes, būt kopā, svinēt, dziedāt, dejot, būt cilvēkiem Latvijā. Rīgā notiek vairāk kā 60 pasākumu, kā jau rīkotāji ir informējuši, tā ka līdz ar to mūsu pienākums, atbildība un iesaist tiešām ir milzīgi. Un domājot arī, kā padarīt šo svētkus pieejamāks arī Rīgas iedzīvotājiem, kā panākt šo svētku gaisotni pilsētā, ne tikai varbūt lielajās norises vietās, kur cilvēki dodās baudīt šos koncerts, mēs šogad plānojam arī veidot publiskās skatīšanās vietas apkaimēs. Nordeču parkā, Arkādijā, Latgales parkā, pie Imantas kultūras centra, Bolderājā, Čiekurkalnā un Juglā Strazdumuižā svētkos visi aicināt kopā. Liels ekrāns, visi nāk ar saviem plediņiem. Protams, mēs būsim parūpējušies arī, lai vecā gadgājuma cilvēkiem būtu, kur atsēsties un lai tas būtu ērti. Un cerēsim, ka arī laiks mums lutinās tajā nedēļas nogalē. Bet jā, visi nāk ar plediņiem, visi nāk ar labu garstāvokli, smuki uzpacējušies un baudu svētkus kopā. Šī brīža lielākais jautājums ir tieši par Brasas tilta remonta darbiem. Taču pagaidām Rīgas domē ir pārliecība, ka 11. Tramvajs dziesmu svētku laikā uz Meža parku kursēs. Braucot atpakaļ arī tur dziedāt, darbi šobrīd norīt pēc tādu tempu, ka to varēs darīt. Laidumi jau ir visi sabetonēti, un tad jau sliedzes jau lēnā garā liek. Taču sastrēgumi ir neizbēgami, tāpēc arī tos, kas ikdienā brauc ar savu auto, aicina iegādāties īpašo dziesmu svētku ētalonu. Tas ļaus 10 dienas par 10 eiro braukt jebkur, kur vien tramvajs, autobus vai trolejbus brauc. Tāpat īpašu uzmanību pievērsīs mikromobilitātei jeb skrējirteņu izmantošanai un atļautajam ātrumam. Aija Kīncīgus Graudiņš, Latvijas televīzija.